Re, viss ēters ir te! Un eksperti prognozēja, ka karš Ukrainā iegājas brutālākajā fāzē un gaidām ļoti smaga situācijas attīstība. Un šobrīd pie šīs te kartas mums ir pievienojies Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba priekšnieka vietnieks pulkvedis Didzis Nestro. Sveicināt! Labvakar. Šajās dienās mēs dzirdam arī no Rietumvalstu līderiem, arī militāru personām šīs uzslavas, kas tiek veltītas Ukrainas armijas virzienā, arī Ukrainas iedzīvotāju virzienā, lietojot arī frāzes, ka vismaz emocionāli Ukraina šajā karā šobrīd ir uzvarējusi. Bet raugoties uz to situāciju, arī to, ko mēs redzam kartē no militārās perspektīvas, kā jūs to raksturotu? Nu, viennozīmīgi Ukrainas armija un tauta turās. Un arī, lai kā izskatās uz kartas progres, ko ir veikusi Krievijas armija, viņš tomēr nav tik liels, lai teiktu, ka Ukrainas armija patreiz būtu zaudētāja pozīcijās. Bet, nu, atskatoties atpakaļ nedēļas sākumā, protams, šīs sarkanās zonas, kas redzams uz kartas, bija daudz šaurākas. Tie galvenie uzbrukumi virzieni no Krievijas puses vēl joprojām ir tie paši, kas pašā sākumā. Mēs jau nedēļu atpakaļ redzējām, ka tie ir, protams, ir Kijevas virziens, ir no ziemeļiem, ir Sumi, Harkiva, ziemeļa austrumos, Donbass reģions, tāpatās paliek, un dienvidu virzienā arī šie uzbrukumi. Vislielākais progress varbūt, ka Krievijas armijai bija šī brīdī dienvidu pusē. Mēs redzējām, ka bija diezgan sīvas cīņas gan par Melitopolas pilsētu, bija artilērijas apšaudes. Mariupole šeit ir diezgan stingrs un spēcīgs Ukrainas armijas garnizons, kas vēl joprojām turās. Un, principā, sagādā galvasāpes arī Krievijas armijai, jo viņiem nav izdevies noslēgt šo dekordoru un savienot divus rajonus, tātad Donbasa un dienvidu rajonus. Nu, savukārt, Odesas virzienā, Hersona, Mikolajeva. Šeit arī notikušas ir sīvas cīņas. Pilsētas ir daļēji Krievijas armijas daļēji pārņēmušas šīs pilsētas, un mēs varam iespējams sagaidīt, ka kaut kas notiks arī Odesas virzienā. Šeit arī ir lidlauki, kas varētu būt nepieciešami Krievijas armijai tātsko operāciju veikšanai pie Mikolajevas. Līdz to tas ir diezgan nozīmīgs punkts. Un arī apgādes līnijas un komunikācijas ceļi, kas nodrošina vienību pārvietošanos starp Odesu un Mikolajevu. Un, kā jau mēs redzējām, arī Zaporožas virziens, Dnipro virziens, tas ir viens, kur Krievijas armija patreiz virzās. Dnipro varētu būt arī diezgan nozīmīga vieta Ukrainas armijai, it īpaši formējumiem no Donbasa, no Luhanskas reģioniem. Arī Krievijas armija mēģina, varbūt, kas spiesties šeit sauri. Tas viss ir, mēs redzēsim, kā attīstīsies tuvākajā laikā. Nu, kas attiecībā uz Kijevu. Kijeva noteikti ir viens no galvenajiem mērķiem. Kaujas ir attīstījušās pamatā no rietumu rajoniem. Mēs redzam, kad arī ir mēģinājumi vairāk uz rietumiem nostiprināties. Austrumi un dienvīdi patreiz nav izdevušies, bet nu Černiheva, Konotopa, Sumi, tāpatās šie tie ceļi, pa kuriem Krievijas armija ir diezgan neatlaidīgi virzīsies uz priekšu. Iespējams, ka mēs redzam kaut kādu progresu arī Žitomirs virzienā. Žitomirs bija arī viena no apšaudes punktiem pašās pirmajās kara dienās. Bet pēc tā, ko jūs stāstat, vai tā stratēģija, ko var pēc šī nosīt saprast, tas mērķis ir Kīva? Nu, galvenais mērķis Krievijas armijai noteikti ir Kijeva, jo tā ir, tomēr, galvaspilsēta, tā dod iespēju arī ietekmēt Ukrainas valdību. Un viennozīmīgi varētu teikt, apgalvot, ka Krievija censtos nomainīt valdību par sev lojālu. Cik viegli, nu, vai šādi var to, cik viegos mērķis tas ir, izpildāms mērķis, un cik spēcīgi Ukraiņi varētu būt šīs pozīcijas galvaspilsētas aizstāvēšanā? Šobrīd mēs redzam, ka Krievijas armija cenšas izolēt, aplenkt galvaspilsētu un iet iekšā pilsētā, nodarboties ar pilsētas cīņām. Tas ir smags pasākums. Tur vajadzīgi ļoti liela spēka. Un šobrīd šajos rajonos konstatētie Krievu armijas bruņotie spēki nav pietiekoši, lai to varētu veikt. Protams, ka apšaudes turpinās. Mēs redzam, ka apšaudes un aviācijas uzlidojumi notiek arī Kijevā pilsētā.
Bet lai pilsēta sāktu iekarot ielu pēc ielas un māju pēc mājas, tas ir ļoti nopietna operācija un prasa lielus resursus un noteikti arī diezgan asiņainas kaujas. Vai jūs varat nedaudz paraksturot gan Ukrainas armiju, armijas cilvēkus, armijai pieejamo tehniku, gan to, kas ir redzēts, kas ir tas, ko izmanto Krievijas armija, līdz ar to, nu kādas, kuram ir tās pozīcijas? Viens, ko mēs zinām, Ukrainas armija ir ļoti motivēta sevi aizstāvēt. Jā, noteikti. Šis ir lielākais plus Ukrainas armijai motivāciju. Viņi tomēr zinās par savu zemi. Tā ir viņu tauta, viņu zeme, viņi to aizstāv. Salīdzinot ieroču sistēmas, tīri taktiskajā līmenī, strēlnieku ieroču līmenī, pamata bruņojums ir ļoti līdzīgs. Vieglie strēlnieku ieroči līdzīgi ir tādi paši kā Krievijas armijas rīcībā. Runājot par lielākiem kalibriem, par prettanku, pretgaisa aizsardzības ieročiem, nu šeit ir diezgan liels pārsvars Ukrainas armijai, jo ir ienākušas palīdzības kravas no Rietumvalstīm. Tātad jau atklātajos informācijas avotos dzirdētie pretanku vadāmās raķetes Javelin un citas tam līdzīgas, kas dod iespēju precīzi iznīcināt mērķus. Un galvenais, kad ir lieli šo te ieroču munīcijas apjomu. Tas šī brīdī ir ļoti būtiski. Stinger tipa pretgaisa aizsardzības raķetes arī viens no modernākajām vēl joprojām. Kaut arī attālumi, kādos tas darbojās, ir līdz 500 km, bet tātad ļoti efektīvs pret taktisko aviāciju. Pārējais bruņojums, bruņtehnika, tanki, varētu teikt, ka Ukrainas armijai ir mazliet vecāka ražojuma. Ir ļoti daudz T-64 tipa tanki, kas savu laiku tika arī Harkovā ražoti. Tas ir tad Ukrainas teritorijā bija arī padomu laikā rūpnīcas. Un Krievijas armijas rīcībā pamata bruņu tanku vienības ir bruņotas ar T-72. Bet mēs arī tagad redzam, ka arī parādījušies šur un tur ir T-80, modernākie tanki kaujās. Ir ļoti daudz iznīcināt T-72, modernizētās versijas T-72B, B-3. Un Krievijas armijas spiesta aizvietot šos te tankus ar vecākiem, kas nav modernizēti un aizvieto relatīvi modernāku kaujas tehniku ar vecāku. Tikai pavisam īsi viens jautājums. Mēs redzam pēc šīs Ukrainas armijas pretestības līdz šim arī ar iedzīvotāju atbalstu. Nu, ir skaidrs, ka Putiņa šie sākotnējie plāni par droši vien ātru, kā viņi saka, militāro operāciju, kas ir karš, nav izdevušies. Kas ir tas, ko mēs varam gaidīt tuvākajās dienās? Šīs pašas operācijas turpināsies. Mēs esam novērojuši un redzējuši, ka ir zināms tas, ka palēninājums Krievijas armijas virzībai. Iespējams, tas ir saistīts ar to, ka Krievijas armija arī apsver mainīt kaut kādas operāciju plānus, mainīt savu taktiku. Iespējams, ka viņi vairāk izvērsīs savas vienības, un līdz ar to Ukraiņiem varbūt būs arī grūtāk ar viņām cīnīties. Protams, kad ieejot dziļāk pretinieka teritorijā, šī gadījumā Ukrainas teritorijā, Krievijas armijai pagarinās apgādes līnijas, tas ir plus Ukrainas armijai, lai varētu tās ietekmēt un iznīcināt un attiecīgi ietekmēt manevrvienības, bet noteikti šie uzbrukumi turpināsies un resursi Krievijas armijai ir pietiekoši. Pagaidām liels jums paldies par šo ekspertīzi. Noteikti ceram redzēt mūsu studijā vēl citas reizes Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba priekšnieka vietnieks pulka Kvedis Dīdzis Nestro.